Re! Viss ēters ir te! Pasākums Mājas kafejnīcu diena palīdz popularizēt mazos etnokultūras reģionus no Igaunijas Setumā un Kihnu, bet no Latvijas Suitus un Lībiešus. Ideja šādām vienas dienas kafejnīcām nolūkot pie sadarbības partneriem Igaunijā. Un Mājas kafejnīcās Suitos pabija Skrundas televīzija. Viena no 20 mājas kafejnīcām bija ierīkota Kuldīgas novada Basos, kur pie Birža muižas uzburta aina, kāda varētu būt, kad baroni nav mājās. Tad virtuves saimnieces apvilkušas svētku brunčus un pils parkā ar staļa puišiem un saimniekdēliem taisījušas dārzi svētkus. No barona kambariem iznests labākais cienests. Te varēja ielūkoties arī barona zāļu skapītī. Ja sadzerās mērpuķa tēja, apuceņa zap, un uzvelka silds zeķīts, tad nav ne iesnas nekas, tā kā tas viss ir veselībai. Vienas dienas kafejnīcas darbojās visā Suitu kultūra telpā – Alsungas, Kuldīgas un Ventspils novados. Lielākoties tajā iesaistītie dalībnieki nav profesionāli pavāri un par kafejnīcām pārtapa viņu mājas pagalmi. Ilgas Laimanis, kur vairāk pazīst kā ansambļu Suitu sievas un Suitu vīru vadītāji, pasniegtais ēdiens bija kā ceļvedis Suitu tautas starpā. Piemēram, trakās drānas jeb villainas krāsas bija ieraugāmas dārzeņos uz pannas. Ikvienā vietā varēja baudīt ne tikai ēdienu, bet iepazīt arī Suitu tradīcijas, dziesmas, dejas, piedalīties radošās darbnīcās vai spēlēs. Ļoti būtiski visiem Latvijas iedzīvotājiem iepazīt šo dažādību, kas ir mūsu valstī, un skatoties no tāda reformas aspekta, tomēr būtiski, lai rezultātā mēs nezaudētu tās vērtības, kas mums ir. Mēs visu riņķīti, kāpēc kartes ir, tā izbraucam veselīgi un garšīgi un smuki vēl pie tām iztaisīt, bet tur vajag daudz darba, tas tik vienkārši nenāk. Un daudz darba te tiešām vajadzēja, ikvienam bija palīgi. Savukārt, lai varētu atvērt šādu vienas dienas kafejnīcu, bija jāaiziet kursi. Galda kultūru par ēdieniem, PVD mums bija, marketings, dažādas lietas. Bet tā plecs sajūta riktīgi labi, ka mēs sanācam atkal kopā, reku atkal šitas bariņš, mēs turamies un vēl neesam atkrituši un vēl esam pārliecināti, ka piedalīsimies. Šāda mājas kafejnīcu diena Latvijā notika otro reizi. Pirmā norisinājās jūnijā Lībiešu krastā, bet pati pasākuma ideja aizgūt no Igaunijas, kur šādas māju kafejnīcu dienas dažādos reģionos notiek ik gadu. Pasākums rīkots ar Igaunijas Latvijas pārobežu sadarbības programmas atbalstu. Tā paredz attīstīt un popularizēt mazo etnokultūru reģionus kā UNESCO galamērķi. Ieva Benepeldalāns Peršavits, Skrundas televīzija.